esam apē. Jaunajās ragar Kventis. Raganu taka ved gar Vaidavas krastu. Upes kreisajā krastā ir izveidojušies 8 līdz 10 metrus augsti un līdz pat 100 metrus gara smilšakmens atsegumi – Raganu klintis. To lēsdaļā upes straumi izskalojas nelielas nišas, bet kraujā mitinās krasta čurkstu kolonija. Klinšu nosaukums cēlies no teikām, kas vēsta par raganu mājokļiem un darbošanos šajā apkārtnē. Plašākais no atsegumiem ir jaunās raganu klintis. Tur. Šeit ir teikām un nostāstiem apvīti avoti un alas. Avots ar skaidru ūdeni iztek no vietas, kur Vaidavas upes smilšu klints krasts ir augsts un stāvs. Senāk vietējie ticējuši, ka tas ir veselības avots, jo daudz to lietojuši dažādām acu slimībām. Šeit var apskatīt dīvainus dabas objektus, kā vilkaču priedi, vīņu priedis un raganu slotu, kā arī daudzus citus.